Re! Viss ēters ir te! Neredzamie bērni, jeb īpašie bērni, nonāk bērnu paliatīvās aprūpes redzeslokā. Tādas Latvijā ir vairāk nekā 750 ģimenes, kurās aug šādas atvases. Un, diemžēl, lielākoties par šiem bērniem rūpējas tikai mammas. Katra bērna spēkavots ir vecāku klātbūtne, mīlestība un bezgalīgas rūpes arī tad, ja mazais ir piedzimis savādāks nekā citi. Bērnu klīniskās universitātes paliatīvās aprūpes dienesta starpdisciplinārā speciālistu komanda kopā ar šīm ģimenēm ir 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā. Tas nav tikai medicīniska rakstura, bet arī emocionāls atbalsts, jo šajās ģimenēs aug bērni, kuri lielākoties ir nedziedināmi slimi. Šie bērni, kas ir ģimenēs, kuri viņi slimo ne nedēļu, ne mēnesi, jo tās nav ne iesnas, tā tie nav ne klepi, ko mēs varam izārstēt, bet tās ir ļoti dažādas slimības, kuru ir izpausmes, kur ir simptomi, bet šie bērni var slimot gadiem. Un līdz ar to gadiem ejot arī šie vecāki, aprūpējot bērni 24 stundas diennaktī, viņi izsīkst, viņi fiziski piekūst. Un parasti tradicionāli, ka mammas ir tās, kas uzņemās šo ikdienas rūpi. Ceturtā studija ir atbraukusi uz Jelgavu ciemos pie īpaša bērna mammas Ilzes. Viņa savu dēliņu audzina vien un ir gatava dalīties savā pieredzē. Iesim iepazīties. Sveika! Sveika! Drīkstamies pie tevis ienākt. Paldies! Ilze ir īpašā bērna Ralfa mamma. Skatoties uz kustīgo un dzīvespriecīgo puiku, grūti noticēt, ka pirms 6 gadiem mediķi prognozēja, ka bērns nedzīvos ilgāk kā gadu. Ralfs piedzima ķeizaru pirmkārt un konstatējam pēc tam, kad viņam ir saslimšana, ka viņš nevar savus sekrētus norīt, ka viņam ir aizrīšanās riskas. Par spīti nopietnajai diagnozei ģimene nepadevās. Zēna tētis Mārtiņš mammai bijis liels atbalsts grūtajā periodā, kamēr viņa ar puisēnu burtiski dzīvojusi bērnu kliniskajā slimnīcā. Abi ticējuši un sirdī zinājuši, ka mediķi kļūdās, viņu dēls dzīvos pilnvērtīgu dzīvi. Mēs šitos 6 gadus bijām kopā. Bet viss mainījās, teiksim, es saku, viņš nebija slikts tēvs, viņš rūpējās par bērnu. Viņš bija paēdis, viņš bija apģērbts un mājās vienmēr drošībā viņš bija veda uz dārziņu. Ja arī bija iespēja uz kādiem pasākumiem aizveda. Bet nu, man arī tas dīvaini, kad kāpēc, es pati īsti to neizprotu, kāpēc viņš tagad tieši to izdarīja, jo viņš tika no visa puses slavēts, ka viņš neatstāja mani vienu ar slimu bērnu. Kaut gan viņš varēja to pašā sākumā izdarīt, ja viņam likās tas par grūtu. Bet nu, par to es viņam saku paldies, ka viņš bija mums kopā, ka pacēlām mēs to Ralfu. Ralfa tēvs no ģimenes šobrīd ir aizgājis, bet Ilze nav padavusies. Viņai lielākie palīgi ir abi lielākie bērni. Ralfs iet bērnu dārzā un gatavojas sākumskolai. Jā, man. Diemžēl tā statistika bija gana bēdīga. Trešā daļa no mūsu aprūpējumām ģimenēm šīs ģimenes izjūka. Tēta aiziet no ģimenēm. Bērnu paliatīvās aprūpes redzeslokā esošās ģimenes jebkurā dienaktas laikā var saņemt speciālistu atbalstu. Arī tad, ja mamma vai tētis aprūpējot īpašo bērnu, ir emocionāli sadeguši. Šajās ģimenēs mammas un tēta attiecības un emocijas ir tādas pat kā tajās, kurās aug bērni bez veselības problēmām. Ne tikai svētkos ir katrs bērniņš ir pelnījis mammas, tēta, vecmāmiņu uzmanību, tā jābūt ir ikdienai, arī speciālo bērnu ģimenēs.